Labrīt! Es arī esmu kuldīznieks. Šī zālē, man liekas, un šī draudzē pats neesmu runājis, bet es esmu kāds divas reizes tulkojis. Jā. Un paldies, ka jūs man uzaicinājāt. Tas man arī noteikti ir zināmā mērā izaicinājums. Un tā. Pirms es piekrītu, kad es braukšu pie jums, jeb kad es runāšu, tad es runāju no sākuma ar šo kungu, ar Mārijā. Un pēc tam man piezvanīja Gats, un es teicu, Gats, ok, šo svētdienu man ir, es varu. Un es viņam teicu, pa ko man runāt. Un viņš man pateica vienu vārdu, šeit normu runā pa Jēzu. Un tas man bija tā kā apstiprinājums tam, ko es visu laiku, nevis visu laiku runāju, bet pēdējā laikā, šī man liekas būs piektā reize, kad es runāšu pa vienu tēmu, tas ir pa Jēzu. Par Jēzu un pa Pēteru. Bet pirms mēs sākam to darīt, vienas vēl no mērķiem, kāpēc es esmu šeit, jeb, kad es runāju, es cenšos cilvēkiem izraisīt slāpes uz Bībeli, lasīt Bībeli. Un kas man tā kā pārsteidz šorīt, kad Mārķis šorīt lasīja Dievvārdu, un cik es saprotu, jūs laikam lasat arī Bībeli, vai ne? Ne tādā ziņā, bet nu papildus, ka jums laikam ir uzdevums gadu laikā izlasīt Bībeli, ja? Kā draudzē, ne? Tad es jūs gribētu izaicināt to darīt. Kāpēc? Tāpēc, ka es esmu pārliecināts, ka Dievs vēlās, ka viņa bērni zināt viņa vārdu. Tāpēc, ka šis ir tāds laiks, šis ir tāds atziņa laiks, ja jūs esat ievērojuši sabiedrībā, jo daudz runā pa vārdu pēdējā laikā. Ko vārds nozīmē, un vārds tiek analizēts, vārds tiek tiesāts, vārds tiek pārunāts. Un es domāju, tas ir ļoti svarīgi, arī vārds tiek manipulēts. Ja tu nepazīsti Dievu vārdu, un ja tu neatļauj Bībelei runāt to, ko Bībele saka, tad ar Dievu vārdu arī var manipulēt. Tāpēc, ka gadsimtiem ilgi tas tik darīts un kaut kādā ziņā vēl tiek darīts. Un tas uzaicinājums tev ir, ka es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Dievs grib, lai tu iepazīsti viņu vārdu. Jo lasot Bībeli, tu iepazīsti viņu. Un tad, kad tu iepazīsti viņu, tu iepazīsti sev. Kāpēc? Tāpēc, ka tu tik radīts pēc viņa tēla un līdzības. Un vēl tu lasot Bībeli ievēros ļoti tāds detaļs. Un šorīt es ievēroju vienu detaļu pie Mārce, kad viņš teica, o, es lasīju pirmo Mozes grāmatu, un es ievēroju, kad Dievs pats aiztaisīja durvis ciet šķirstam. Un ko tas nozīmē? Tādas maziņas lietiņas, Dievs vienmēr izdara to, ko tu nevar izdarīt. No, nevarēja aiztaisīt šķirst. No, iespējams, viņš varēja aiztaisīt no iekšpuses, bet es domāju, ka aiztaisāmais tik bija no ārpuses. Tas man tā liek domāt. Jo tā ir detaļa, kas ir ļoti svarīga, ka Dievs pats aiztaisīja durvis. Un vēl viena detaļa, kad tu lasīsi Mozes grāmatu uz priekšu, kad viņi ies uz beigām, tu ieraudzīsi vēl vienu detaļu. Kad Bībele saka, kad Mozes bija Dievam draugs, un tu ieraudzīsi tādu maziņu detaļu, kur ir rakstīts, kad Dievs pats apglabāja Mozu. Un kad Dievam bija ar Sātanu cīņa pa Mozes miesām, un Dievs aizgāja un pats apglabāja. Dievs pats aizgāja un apglabāja Mozu. Tas man atkal liek domāt, ka Dievs izdara to, ko es nevaru izdarīt. Es varu darīt to, ko es varu izdarīt, bet Dievs izdara to neiespējamo, ko es nevaru izdarīt. Un tieši tāpēc man ir arī vajadzīgs pestītājs, kas ir Jēzus, jo es pats sev nevaru pestīt. Es arī otru nevaru pestīt. Un vārds pestītājs ir viens tāds grieķu vārds, kas saucās soterija, kas nozīmē, ka tev kāds atved mājās, jeb kad tu esi aizvests gūstā, tev atved mājās un atgriež savā zemē.
Ja tev nav veselība, tas arī vārds nozīmē, ka tev tiek atdot atpakaļ viss, kas tev pienākās, gan veselība, gan manta, kas tev tik nolaupīts. Un Dieva vārds saka, ka ienaidnieks ir nācis zakt un nomaitāt un melot. Jā. Un ko Jēzus atnāca izpostīt ienaidnieku darbus? Un tad, kad Jēzus tev pestī, tev viņš tev atdo atpakaļ viss, kas tev tik nozakts. Jā. Un... Un es, protams, ka es runāšu pa Jēzu, bet pirms es runāšu pa Jēzu, es gribētu runāt, es šonakt nevarēju gulēt, es nezinu, kāpēc. Bet man nāca viens vārds, un tas vārds ir atgriezties. Un priekš manīm tas nozīmē diezgan daudz. Bet pirms mēs vēl runājam par to, vēl parunāsim biškiņu pa Bībeli. Tā. Vai tu zini, ko nozīmē Bībele? Vai tu esi par to domājis? Kas ir Bībele? Es uzdoju jautājumus, tāpēc, ka tas tev liek domāt. Ja? Es esmu interaktīvs cilvēks. Jo es negribu tā kā universitāte, ziniet, kāds ir universitātes tas lozungs? Jūs nāksiet, kad mēs gribēsim, un jūs mācīsieties to, ko mēs gribēsim. Un tajā laikā, kad mēs to gribēsim. Ja? Un kad tu aizies uz universitāti, tev dod visu laiku, dod, un mēs esam pasīvi. Tāpat tās daudzreiz arī draudze, jā, ok, pa ko bija vārds šodien? Jā, pa Dievu, jā, pa ticību. Un tā tad atgriežoties, kā tu domā, ko nozīmē vārds Bībele? Jā. Bet pats vārds Bībele. Vārds Bībele nozīmē bibliotika. Un kā jūs zināt, ka bibliotikā ir kas? Daudz grāmatas. Un vai jūs zināt, cik Bībele ir grāmatas? Jā, un ir jaunā derība un vecā derība. Un cik grāmatas ir vecā derībā? Un jaunā? Jā. Un vai jūs ziniet, cik autori ir Bībelē? Ok, bet tad cik rakstnieki? Jo Bībele tika sarakstīta, pierakstītāji, jeb rakstītāji, bet nu, rakstnieki. Katrai grāmatai ir autors. Bībelē aptuveni ir 40 rakstnieki, kas viņi ir sarakstījuši. Bet viņi visi ir bijuši viena autora vadīts. Tas ir Svētais Gars. Un Bībele ir vienīgā grāmata, tad, kad tu viņu lasi, ka viņas autors ir klātesošs. Tas, kas arī tev var vadīt. Tas, kas tev var atklāt. Un Bībele tika sarakstīta apmēram 15 gadsimta garumā. Tas ir 1500 gads apmēram. Un tie rakstnieki ir, mīļie cilvēki, bijuši dažādi sociālie slāņi. Ja tu lasīs Bībeli, tad tu ievēros, ka tur ir bijuši priesteri, tur ir bijuši gani. Piemēram, Mozes bija ganas tuksnesi, pēc tam, kad viņš no faraona nama aizbēga. Ja tu apskatīsies Amos grāmatu, tad Amos teica, es neesmu praviets un ne praviešu dēls. Bet es esmu gans un sauvaļu vīģi audzētājs. Pēters bija zvejnieks. Matejs, jā, ieņēma dienestā strādāja, starp citu. Bet visi šie cilvēki tika aicināti, un viņi no kaut kā atgriezās. Un tagad iedomājies, es ticu, ka Dievs tev arī ir aicinājis. Tad tu te nesēdēt. Un te, kad mēs runāsim pa Pēteru, mēs apskatīsimies, kā Pēters tika aicināts. Un Pēters tika aicināts savā darbā. Pēters bija zvejnieks. Pēters vienu dienu zvejoja. Un Jēzus iet garām un viņš viņam saka, Pēter, tu esi zvejnieks, bet no šīs dienas es tevi esmu aicinājis par cilvēku zvejnieku. Un tagad iedomājies, ka tu sēdi savā darbā, ofisā vai nav, kur tu strādā. Un kad Jēzus tev saka,
Nāc man pakaļ. Kā tu justos? Bet ok, es gribētu, lai jūs arī ieslēdzat savus bībeles, jeb atverat bībeles. Un turat viņas gatavībā. Un tad, kad iet runa par, kā es pieminēju, par atgriešanos, sijot interesants vārds, viņš tiek minēts jaunajā derībā grieķu valodā, un tas nozīmē metanoija. Varbūt jūs par šo vārdu esat dzirdējuši. Tas nozīmē prāta izmaiņa, tas nozīmē, ka tu arī izmainies emocijās, tas nozīmē, ka tu izmainies sirdī, ka tu vairāk neesi tāds, kāds tu esi bijis. Vecajā derībā šis vārds arī tiek lietots kā atgriezties, bet tas to vārdu ebrejiski saucās tešuah, un tas nozīmē atgriezties, mainīt virzienu vai iet aiz kādu pakaļ. Un tad, kad Bībele runā pa sirdi, ko tas vārds, piemēram, ja runājam pa jauno derību, kad tiek minēts vārds metanoija, tas jāņem vērā sirds, un ka Bībele runā pa sirdi, neiet runa par fizisko sirdi, par tā, kas pumpē asins, bet gan par garīgo sirdi. Un garīgajā sirdī ietilpst prāts, emocija un griba. Un tad, kad runā par to metanoija, tas nozīmē, ka tu esi gājis vienā virzienā, arī domājis vienā virzienā. Tad tev arī griba mainās, tad arī tavs emocijas mainās. Es nezinu, kāda bija tava sastapšanās ar Dievu. Bet es domāju, cilvēks, kurš sastopās ar Dievu, viņš vairāk nav tāds pats, kāds viņš bija pirms tam. Viņš domā savādāk, viņš pat runā savādāk. Un viņš arī rīkojās savādāk. Jā? Un mēs turpināsim runāt par to vārdu atgriešanās. Ja? Un man gribētos, kad mēs tagad atveram kur Pēters tika aicināts. Apskatīsimies Mateja evaņģēlijā 4:18-20. Ja varētu ieslēgt, varbūt arī ir tāds pakalpojums. Tad man ies ātrāk pašam, jo man nav elektroniskā bībele, man ir mehāniskā. Tātad Mateja evaņģēlijas 4:18-20. Jā, es nolasīšu. Un staigādams gar Galilejas jūru, Jēzus ieraudzīja divu brāļus, Sīmanu saukt Pēteri, un Andrei, viņa brāli tīklus jūrā izmetam, jo tie bija zvejnieki. Un viņš uz tiem saka, nāciet man līdzi, es jūs darīšu par cilvēku zvejniekiem. Un tie tūdaļ atstāja savus tīklus un sekoja viņam. Te mēs varam redzēt, ka Jēzus aicina Pēteri. Un kā es tev teicu, kā tu justies, ka tu sēdi ofisā, un kad tev Jēzus saka, nāc man pakaļ. Un tad, kad Dievs aicina, tad, ja tu apskatīsies, tad viņš Pēteri aicināja par cilvēku zvejniekiem, par cilvēku zvejnieku. Un Pēters viņam paklausīja. Jā? Bet mēs vēlāk apskatīsimies, ko izdarīja Pēters. Un tad, kad Dievs aicina, tad Dievs... Ejam tālāk. Kad Dievs saka, aicināt to ir daudz, bet izredzēt to ir maz. Un ko tas varētu nozīmēt? Jo ja tu skatīsies evaņģēlijā, jo daudz bija aicināt cilvēku. Arī daudz atsaucās.
Bet ir svarīga motivācija, kāpēc tu seko Jēzum. Ja tu skatīsies evaņģēlijos, jo daudz cilvēku bija, kas seko Jēzum aiz dziedināšanas. Ļoti daudz cilvēku seko Jēzum aiz atbrīvošanas. Un ļoti daudz cilvēku seko Jēzum aiz vēl vienas lietas. Aiz zivīm un aiz maizēm. Jo Jēzus arī paēdina. Tad, kad Jēzus tev aicina, tad viņš tev arī nodrošina. Tad viņš tev iedo maizīt, un viņš tev iedo zivtiņas. Ja? Un mans jautājums ir, kāpēc tu seko Jēzum? Vai kā tu nāc pie Jēzus? Es zinu, kad es nācu pie Jēzus, man bija ļoti svarīgi atbrīvoties no depresijas. Tai laikā, kad es sastapos ar Dievu. Es pat pieņēmu Jēzus tikai aiz vienu motivāciju, es gribu tikt ārā no depresijas. Bet pēc tam es sapratu kaut ko dziļāk, kad Jēzus man atklāja savu mīlestību. Ka viņš man mīl, ka es esmu mīlēts, ka es esmu pieņemts. Un ka tai mīlestība arī ir dziedināšana. Un es gribētu vēl, tā, vai mēs varam uzlikt tagad Mateja 16 līdz 19. Mateja evaņģēlija 16. Ir, jā. Un tur ir rakstīts sekojošā veidā. Un... Un tur iet runa par, tur bija diskusija, tur iet runa, kas, ka, Jēzus uzdeva saviem mācekļiem, kas es esmu? Ja pareizāk sakot, ko citi cilvēki saka par mani? Viens ir, tu esi Ēlija, viens ir tas. Un Pēters viņam atbild. Tad Sīmans Pēters atbildēja un sacīja, tu esi Kristus, dzīvā Dieva dēls. Un Jēzus atbildēja un viņam sacīja. Svētīgs tu esi Sīmane, Jonas dēls, jo miesa un asins tev to neatklāja, bet mans tēvs, kas ir debesīs. Un es tev saku, tu esi Pēteris, un uz šās klints es gribu celt savu draudzi, un Elles vārtiem to nebūs uzvarēt. Vienmēr sakot, no sākuma Jēzus aicināja Pēteri. Viņš teica, tu vairāk nebūs zvejnieks. Bet tu tagad būsi cilvēks zvejnieks. Un notikumiem ejot tālāk, Jēzus viņam vēl saka, klausies, Pēter, tu nebūsi ne tikai cilvēks zvejnieks, bet uz tevīm es celšu draudzu. Tur jau Jēzus viņu iestatīja pa apustulu un uz tās atklāsums pamatu. Viņš saka, tev to neatklāja ne miesa, ne asins, bet mans tēvs debesīs. Un uz tā es celšu savu draudzu. Un ja tu apskatīsies, es negribu tiesāt katoļus, bet man bija tāda iespēja būt Romā ar vienu bībeles studijas skolu šveiciešiem, un mēs braucām studēt vēstuli Timotejam un Titam. Un viss, ja tu studē bībeli, tad arī jāstudē ir vēstures konteksts, kādā laikā un kā un kāpēc. Un ļoti interesanti ir, kad katoļi ir paņēmuši tieši burtiskā veidā, jo, ja tu zinā, tad Vatikāns ir uzcelts uz Pēteru kapvietas. Kad viņi to ir paņēmuši burtiskā veidā un ļoti daudz, piemēram, arī uz Pāvila kapvietas ir uzcelts svētā Pāvila draudz. Un uz visām, teiksim, kur ir ļoti, var pateikties, katoļiem, kad viss svēt, nozīmīgās vietas Bībelē, arī Jeruzalemē, kas attiecās uz Izraēlu, tāpat tās, kas attiecās citur pasaulē, kur ir nozīmīgas vietas, tur ir visur uzcelts baznīcas. Man bija tāda iespēja būt, kad Pāvils sarakstīja savu pēdējo vēstuli.
Un tā vēstule bija vēstulē Tīmotejam. Viņš to sarakstīja cietumā. Un šajā vietā arī ir uzcelt baznīca, bet tai baznīcas pagrabā ir cietums. Un atstāts tāds, kāds, tas liek domāt, kāds viņš bija kādreiz. Un mēs tai cietumā lasījām to vēstuli. Tur interesants ir rakstīts, kad viņš teica, uz, man liekas, uz Timoteju, kad viņš teica, steidzies atnāk līdz ziemai un paņem līdzā mēteli. Un tad, kad tu tur sēdi, tai pagrabā lejā cietumā, tu pilnīgi to saproti, kad viņam to mēteli vajadzēja cilvēciskā veidā. Jo mēs daudzreiz, kad lasām Bībeli, tad mēs lasām, tas bija Pāvils, tas bija Pēteris, tas būtu apmēram tā kā tādi neaizsniedzami kaut kādi svētie. Bet viņi bija tādi paši cilvēki kā mēs, un viņiem bija tādas paši vajadzības tā kā mums. Un Jēzus, gan Jēzus, gan Dievs viņiem šīs vajadzības nodrošināja. Un kad mēs lasīsim Jāņa evaņģēlija beigās, tur mēs arī varēsim redzēt, ko Jēzus darīja, kāda Jēzus sirds patiesībā. Jo ļoti daudz mūs ievaino cilvēku, ļoti tuvu cilvēku, un es zinu, ka ļoti dziļi ievainojumi ir arī no tā, ka mēs tiekam ievainot ar Dievu vārdu. Bet es, jo tā saka, ka burts nokau, bet gars dar dzīvi. Nu, ot, un tad pa to mēteli, kā es jums teicu, kad tas ir tik cilvēcīgi saprotams, kad paņem mēteli, pirms ir ziema, jo viņam tas ir vajadzīgs. Un ko es ar to gribu pateikt, kad Dievs zina tavas vajadzības. Viņš zina tavu veselību, viņš zina arī tavas materiālās vajadzības. Un tic man, ka viņš ir ieinteresēts arī tavās materiālās vajadzībās. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs, diemžēl, dzīvojam vēl uz zemes, mēs vēl neesam debesīs. Un uz zemes ir materiālās vajadzības. Jā. Un tā tad šeit bija rakstīts, kad Pēterim ir vēl lielāks svars uzlikts. Un iespējams tāpēc arī mācekļi vēlāk skatīsies, ko Pēteris darīja. Jo uz viņu bija svars, jo viņš bija vadītājs. Jeb kad Jēzus viņu gatavoja kā vadītāju. Un ātri uzlieciet lūdzu Lūkas evaņģēlija 22. Nodaļu. Tātad 22. Nodaļa, 31, 34. Tātad 22. Nodaļa, 31, 34. Un tur ir kaut kāda tāda ļoti interesanta aina, ko cilvēks nezina, jeb ko Pēters nezina, kas notiek garīgā pasaulē. Un tur ir rakstīts sekojošā veidā. Sīman, Sīman, redzi, Sātanam ļoti iegribējās jūs sijāt kā kviešus. Bet es esmu lūdzis par tevi, lai tavu ticību nemitētos. Un kad tu atgriezīsies, atceraties vārdu atgriezīsies, tad stiprini savus brāļus. Bet kas viņam sacīja? Bet tas viņam sacīja, kungs, es esmu gatavs iet ar tevi cietumā un nāvē. Bet viņš sacīja, es tev saku, Pēteri, gailis šodien vēl nebūs dziedājis, kad tu jau trīs reizes būsi liedzies, ka tu man pazīsti. Pēters izdarīja ļoti interesantu lietu. Mēs varam aizliegt ar darbiem, bet Pēters aizliedz gan ar savu muti, gan ar darbiem. Un tad iedomājies, tad, ka Pēters to izdarīja, un viņš to izdarīja trīs reizes, viedreiz var gadīties, vai ne? Nu, sameloja, piemēram, vai nu, vienalga, ko? Paskatījos tur, kur nevajag. Vienreiz sakot, ka nav grēks. Visiem gadās vienreiz. Bet otrreiz jau, un trešo reizi, Vai tev ir gadījies pakrist, kad tu esi kristiets, un pēc tam vai tev ir gadījies pakrist vienreiz?
Vienā un tai pašā lietā. Pardon, vienā lietā. Vai tevī gadījies pakrist? Otrais vienā un tai pašā lietā. Un vai tevī gadījies trešo reizi pakrist? Vienā un tai pašā lietā. Un kā tu jūties? Ko? Iespējams, tevi pravietots, ka tu būsi, es nezinu, tu zini savus Dieva apsolījumus. Ka tu būsi varbūt skolotājs, vai tu būsi, es nezinu, tu būsi viens no, es nezinu, tu būsi misionārs, tu būsi, es nezinu, tu būsi uzņēmējs, un kā tu jūties? Un vēl tev kāds pienākums pasaks, jo šitas te būtu vienreiz, nu, bet tu jau trīsreiz. Un tā saka, kad, kā es varētu pateikt Latvijas, kad kādas lietas praktizēšana tev var kļūt pa ieradumu. Un pēc tam tas ieradums var kļūt pa atkarību. Un pēc tam to cīnies un cīnies un cīnies, un tu no tā netiec vaļā. Tā saka, ka atkarība sastāv no diviem vārdiem. Tas būtu no grieķu vārds addiction. Un tas nozīmē, ka kāds tev paņem gūstā. Un ka tev ir cits saimnieks. Un ka tu vairāk nevaldi par sevi. Un kad tu turpini, un kad tev ir jāmaksā parāds, ko tu nevar izmaksāt. Un kad tev ir vajadzīgs kāds izpircējs, kas tev izpērk, samaksā tavu parādu. Bet tu viņu pats nevar samaksāt. Tu visu laiku maksā un maksā un maksā un maksā. Ok, atgriežamies pie Pētera, bet es gribu, lai tu bišķiņ pavelc uz savu dzīvu paralēlas. Jo mēs tagad iesim pie sāls. Es gribētu, ka mēs varētu iet pie Jāņa evaņģēlija tagad. Un tā būs 21. nodaļa, un es par šo nodaļu es runāju ļoti daudz reizi, jo man viņa paši ir ļoti uzrunājusi, un Dievs man par to kaut kā negribot, liek par to runāt. Un es to nosaucu brokasts ar Jēzu. Un tad, kad Gats man teica, par ko runāt par Jēzu, es sapratu, ka es runāšu par brokastīm. Un es gribētu, lai tu novēro, ka tu vienmēr, ka tu lasi Bībeli, lai tu novēro lietas. Es tev paiešu nedaudz pateikšu priekšā. Jāņa evaņģēlijā ir rakstīts, kad Jēzus parādījās mācekļiem pēc savus nāvus trīs reizes. Un tas ir rakstīts Jāņa evaņģēlijā 21. nodaļā 14. Tur ir rakstīts, šī bija trešā reize, kad Jēzus parādījās saviem mācekļiem pēc savus augšām celšanās no miroņiem. Un pirmo reizi Jēzus parādījās Marijai Magdalēnai. Un tas ir Jāņa evaņģēlijas 20:17 vai 16. Un tur ir rakstīts sekojošā veidā. Jēzus viņai saka Marija, viņa apgriezās un ebrejiski saka uz viņu rabuni. Tas ir mācītājs. Bet Jēzus viņai saka, neaizskar mani, jo es neesmu aizgājis pie tēva, bet ej pie maniem brāļiem un saki tiem, es aizeju pie sava tēva un jūsu tēva, pie sava dieva un jūsu dieva. Šī bija pirmā reize, kad Jēzus parādījās. Un tur ir viena tāda lieta, kad viņš teica Marijai, lai nepieskaries man. Jo es vēl neesmu aizgājis pie tēvu. Un pēc tam būs otrā reize, un tad būs trešā reize. Un otrā reize ir, kad viņš parādījās Tomam, neticīgam. Un tur ir rakstīts, bet Toms viens no 12 saukts dvīnes nebija pie viņiem, kad nāca Jēzus. Tad pārie mācekļi viņam stāstīja, mēs to kungu esam redzējuši, bet viņš tiem sacīja, ja es neredzu naglu zīmes viņa rokās un savu pirkstu nelieku naglu rētās un savu roku nelieku viņa sānos, es neticēšu. Un pēc tam uz priekšu tur ir rakstīts,
Ko Jēzus saka, pēc tam viņš Tomam saka, stiep šurp savu pirkstu un aplūko manas rokas un dod šurp savu roku un liec to manos sānos un neesi neticīgs, bet ticīgs. Tas man liek domāt, kad viņš bija aizgājis pie tēvu un iegājis godībā. Bet Jēzum bija divas lietas nenokārtotas un viena ļoti svarīga. Viena viņam vajadzēja satikt Tomu. Jo Tomam vajadzēja kļūt ticīgam, jo Toms bija neticīgs. Tomam vajadzēja redzēt. Vai tev arī nav tā, ka tev vajag redzēt, un tad tu tici? Kādas lietas savā dzīvē? Un Dievam tas ir svarīgi. Ja viņš no debesīm nonāca vēl vienreiz, lai satiktu Tomu, tad es tev izaicinu, ka tu var pārbaudīt Dievu. Jo Dievs saka, pārbaudi mani. Pras viņam zīmi, lai tu savus rokas var likt, viņa sānos. Un tas nozīmē, ka Dievs grib, lai tevi piedzīvojumi ar viņu, lai tavu ticību pārbaudītu, lai tu viņam uzticies, jo viņš ir reāls. Un Jēzum bija vēl viena ļoti svarīga lieta. Viņam bija svarīgs Pēters. Jo Pēters aizgāja zvejot. Zinot to, ka viņš nav aicināts būt zvejnieks vairāk. Jo Jēzus, kā mēs apskatījām, teica, tu vairāk nebūsi, tu esi zvejnieks, bet tu vairāk nebūsi zvejnieks. Es tev darīšu pat cilvēku zvejnieku. Un otrs uz tevi mēs gribu celt draudz. Un tagad savēlkot to visu kopā, atgriezīsimies vēl pie Pētera. Kāpēc Pēters aizgāja zvejot? Jo es jums nolasīšu Jāņa evaņģēlija 21.3, tur ir rakstīts. Sīmans Pēters viņiem saka, es iešu zvejot. Tie saka viņam, mēs iesim tev līdz. Tad tie aizgāja un iekāp laivā, bet tanī naktī nekā nedabūja. Ko tas nozīmē iet zvejot? Tas nozīmē to, ka tu atgriezies pie vecām lietām, to, ko tu zini, pie tā, ko tu esi pieredz. Iespējams arī, ka tu atgriezies, kāds cilvēks man vienreiz uzdeva jautājumu. Normun, kā tu domā, grēks ir labs? Un normāls kristietis atbildēs, nē. Bet kā labi tam mēs to daram? Tāpēc, ka mums patīk. Es ticu, ka mums katram ir kaut kāds konfektīts. Mūsēja salda ēdien, bez kā mēs nevaram. Un noteikti, ka mums dzīvē ir lietas, no kā mums vajag atgriezties. Ja tu padomā, uz ko tev Dievs aicina atgriezties, lai tu atgriezies? Kādās dzīves sfērās tu esi aizgājis zvejot? Jo atceraties, ka mēs teicam, es esmu lūdzis, lai tavu ticību nemitējās. Un tas man liek domāt, ka Pēters aizgāja zvejot, ka viņa ticība bija mitējusies. Ka viņš bija aizliedzis Jēzus vārdos, darbos, trīs reizes. Es pilnīgi domāju un iedomājos, Jēzus tagad aiziet pie tēvu un nav vairāk. Un viņš ir teicis, tu būsi cilvēku zvejnieks, uz tevi mēs celošu draudz. Un viņš viņu aizliedzis trīs reizes. Kā ir ar tavu aicinājumu? Tev varbūt ir pravietots, ka tu būsi kaut kas. Vai ar savām sagaidīšanām no Dieva? Un ka tu kļūdies? Kā tu jūties? Nekā. Kādās dzīves sfērās tu esi aizgājis zvejot? Tai zvejošanai mēs varam pielikt vārdus, kādus mēs gribam. Es ticu, ka svētais gars runā tavā sirdī. Kādās dzīves sfērās, jo lasot Bībeli vienmēr vajag uzdot jautājumu. Kādās dzīves sfērās es esmu aizgājis zvejot? Kur es domāju, ka Dievs man nevar atļaunot? Vai kur es ir viss jau? Pazudis. Varbūt pat tev kādi cilvēki teikuši viss tev tam. Vai varbūt tu esi kādam teicis, tam vairāk nav atgriešanās.
Tur nav vairāk atpakaļ ceļu, viss, tas jāizgāja zvejot. Un pilnīgi droši, ka Pēteris bija vadītājs, jo tur ir rakstīts, es iešu zvejot un pārējie iet līdzā. Es domāju, ja kuģis kapteiņi saka, es kāpu no kuģi nost apkalpu iet līdzā, bet ja kurinātājs kāps nost no kuģi, es domāju, viņi te, ok, mēs dabūs citi. Es saprotu, pa ko es runāju. Ja kurinātājs iet zvejot, ok, ja zvejot, reku, nākošais matros kurinās tālāk tvaikon, viss būs labi. Bet, ka kapteiņs kāp nost, veči es iet zvejot. Jo pārējie mācekļi zināja, ka Pēters ir atslēgs cilvēks. Un iespējams, ka tu esi kādās sfērās atslēgs cilvēks. Vēlreiz atkārto. Kur tu domā, kur tu esi aizgājis zvejot? Un no kā tev vajag atgriezties? Un tas vārds, no kurienes Pēterim vajadzēja atgriezties, kad viņš teica, ka tu atgriezīsies stiprim brāļus, ir no zvejošanas. Jo, kad mums skatāmies apustuļu darbos, tad Pēters ir pirmais, kad svētais gars bija nācis par Pēteri. Viņš bija pirmais, kas piecēlās un runāja, kurš stiprināja brāļus, bet pirms tam viņam vajadzēja atgriezties no zvejošanas. Un neskatoties to, ka tu zvejo, neskatoties uz to, ka tu zvejo, tad iedomājies, tu esi Pēters atgriezās zvejot, un tai naktī vēl neko nedabūji. Atgriezās pie tā, ko viņš māk, atgriezās tur, kur viņš jūtās droši, jo, ja tur aizgāja līdzi cilvēku viņam zvejot, viņš viņam maksāja augu, tad, ja viņi nozvejoja, tad viņi dabūja paēst, tad viņi varēja samaksāt nodokļus, viņi varēja izdarīt to, to un to, bet tai vakarā, tai naktī viņi nedabūja neko. Un tur ir rakstīts tālāk sekojošā veidā rītam austot, Jēzus stāvēja krastā, bet mācekļi nezināja, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņam saka, bērni, vai jums ir ko ēst? Bet tie viņi atbildēja, ka nav. Kas man par to liek domāt, kad it kā Pēters kļūdījās garīgās lietās? It kā. Un trīs reizes aizliedz. Un ja tu apskaties, ko Jēzus uzdo pirmais jautājumu, vai jums ir ko ēst? Tu, ka kļūdies kaut kur, ko tu domā pirmo reizi? Viss Dievs man ir atstājis. Vai ja tu neesi samaksājis 10. tiesu un tagad tev nāk auga un tu nevar savilgt galvas kopu un to visu? Dievs tagad man sodīs. Vai tu neesi izdarījis to, voti talā man tagad Dievu dusums nāk par manim, ka man šitā tagad neveicās. Bet neskatoties uz to, es saku, Jēzus nevienu neapsūdz. Jēzus nemet pirmo akmeni, bet viņš skatās tavas vajadzības. Pirmā vajadzība viņiem bija, loģiski, ja viņi aizgāja zvejot, kā labi iet zvejot, lai noķert zivs. Un viņi nenoķera zivs. Un Jēzus teica, vai jūs ēduši? Viņi saka, ka nē, ka nav ko ēst. Un tur ir rakstīts. Izkāpuši malā viņi redz ugunskuru noglēm un uz tās zivis noliktas un maizi. Un Jēzus viņiem saka, atnesiet no zivīm, ko jūs esat dabūjuši. Tad Sīmans Pēters izkāp malā un izvilk uz krasta tīklu pilnu lielām zivīm, kopā 153, un lai gan to bija tik daudz, tīkls nesaplīsa. Jēzus viņiem saka, nāciet un turiet azaidu. Neskatoties uz to, ka Pēters ir aizliedzis Jēzu, ko Jēzus izdara? Jēzus viņam uztais brokasts, jo tur ir rakstīts, kad bija uz oglēm maizes un uz oglēm zivs. Jēzus papriekš apmierina viņu vajadzības, primārās vajadzības. Tas ir viņa izsaukuma. Un otrs, tur ir rakstīts, ka tur bija 153 zivs. Kāpēc 153? Tu var iedomāties to ainu, ka Jēzus apsēdās ar viņiem un skaitītās zivs? Ko? Jo tur ir rakstīts 153, tātad kāds tās zivs saskaitīja? Un tev liekas, tās nebija raudiņas mazās, 153 raudiņas, nē. Man ir nācies zvejot siltās jūrās, un viena zīve ir apmēram tik liela. Ja tu viņu pārdo, viņi var pārdot pat $300-500 vienu zīvu.
Un jau pa vienu zivu tu var samaksāt puikiem algu, laivai degvielu, un vēl pārējās vajadzības. Un paskaties, cik tev paliek. Sarēķini 153, kaut vai reiz 300. Cik tur ir naudi. Un pirmais, ko Jēzus uzdeva Pēterim, vai jums bērni ir ko ēst? Otrais viņš teica, nāciet turam azaidi. Un pēc tam ir rakstīts, tad, kad azaids bija turēts, tad Jēzus uzdeva jautājumu Pēterim, Pēteri, vai tu mani mīli? Viņš neuzdeva jautājumu, evu Pēteri, jo haidī, es tekšu tev teicu, ka tu man nodos. Tu vēl, es tev teicu, tu būs cilvēku zvejnieks, jo haidī, tu aizpēries zvejot zivu, sakā. Es tev teicu, ka es tevīm taisīšu draudz, ko tu? Aizgāji zvejot un paņēmi brāļus arī līdzā vēl. Un neko jūs potraktādi nenozvejoju, nu? Es tekšu teicu, ka jūs ir lūzeri. Tagad nav ko ēst un vēl jūs ir parāda. Par laivu jums jāsamaksā par tīkliem, ostas nodoklis, zvejas nodoklis. Un degviela laivai. Bet Jēzus teica, vai tu mani mīli? Un ko viņš atkal viņam saka, tad gan man savs. Un vēl vienreiz saka, Jēzus, vai tu mani mīli? Pēteri, vai tu mani mīli? Viņš saka, jā. Viņš saka, gan man savs. Un trešo reizi viņš viņam saka, Pēteri, vai tu mani mīli? Viņš saka, tu, meistars, zini visas lietas. Un tas man liek domāt, kāds patiesībā ir Dievs. Ka viņš ir žēlsirdīgs. Un ka viņam patīk mūs atļaunot, arī tā, ka mēs kļūdamies. Un ka viņam nepatīk mūs apsūdzēt un vainot. Es domāju, ka šis ir ļoti spilgts piemērs, ka mēs lasot Bībeli varam novērot Jēzus sirdi. Kāds ir Dievs patiesībā? Jo šeit, kas ir žēlsirdīgs un žēlīgs. Un ka viņam bija ļoti svarīgi atnākt, atļaunot Pēteri. Jo, ja tu pēc tam skaties, tad Pēteris pat sarakstījis ir kāds vēstules. Pēterim pēc tam bija ļoti daudz mācekļu. Piemēram, Marks bija Pēteri māceklis. To tu lasot, kad tu šogad lasīs Bībeli, tu to ieraudzīs. Un tu ieraudzīs ļoti daudz lietas, kāds ir patiesībā Dievs. Caur vārdu, jo Jēzus arī ir vārds. Un caur Jēzus viss ir radīts. Un tā ziņa tev šodien ir tā, ka Jēzus tev neapsūdz. Ka Jēzus tev mīl. Un ka Jēzus ir ieinteresēts tevi vairāk, kā tu domā. Ka tevās materiālās vajadzībās viņš tev grib paēdināt. Viņš tev grib iedrošināt. Un viņš tev grib atļaut. Un jautājums ir, no kā man vajag atgriezties? Un kādās dzīves sfērās es esmu aizgājis zvejot? Un varbūt tu esi jau ilgu laiku zvejojis un tu esi noguris. Un varbūt tev ir vajadzīgs vārds. Jo Jēzus iedev vārdu, viņš teica, izmet tīkalu otrajā pusē. Un bija. Ja tev ir vajadzīgs vārds šī laikā, tad prasa Dievam vārdu, viņš tev iedos. Tad tu uz viņu vārdu varēsi iemest. Ja tev ir vajadzīgs, ja tev vajadzīgs ir paēst, viņš tev to iedos, tāpēc, ka tāds viņš ir. Arī, ka mēs neesam uzticīgi, viņš ir uzticīgs. No mans puses it kā ir viss, es varētu vienkārši lūgt. Bez tēvs, es tev pasakos par tavu vārdu šai rītā, kungs. Es tev lūdzu, mīļais svētais gars, lai tu mums atgādini mūsu sirdī, kungs, kur mēs esam aizgājuši zvejot, kungs, un no kurienes mums vajadzētu atgriezties, kungs, kur mums vajadzētu mainīt savu domāšanu par tevīm, kungs, kur mums vajadzētu, debes tevs, kungs, mainīt mūsu prātu, kungs, kungs, un kur mums vajadzētu piespiesties ar mūsu gribu, kungs, lai mēs neejam zvejot, kungs. Es tev to lūdzu, debes tevs, es tev lūdzu, mīļais svētais gars, kungs, lai tu izgājis mūsu sirdis, kungs. Kungs, un es tev lūdzu, debes tēvs, ja kādam ir vajadzīgs vārds, tēvs. Es tev lūdzu, lai tu dod vārdu, kungs. Kungs, lai tu dod vārdu, kungs.
Kungs, ja kādam ir vajadzīga dziedināšana, kungs, es tev lūdzu, lai dziedina, kungs, jo tu apmierini mūsu vajadzības, kungs. Ja kādam ir vajadzīgs ēdiens, tēvs, es tev lūdzu, lai tu viņu pabaro, tēvs. Kungs, gan miesiskā veidā, gan garīgā veidā, kungs. Jo tu saki, kungs, tas, kas ticēs, kungs, tā no viņa miesas plūdīs dzīvais ūdens, kungs. Un tu esi dzīvais ūdens, kungs. Es tev lūdzu, kungs, lai tu padzirdī mūs šai rītā, tēvs. Lai tu mūs pabaro, kungs, jo tu esi ieinteresēts, kungs. Kungs, pabaro mūs, tēvs. Jēzus vārdā, debes, tēvs. Kungs, un es tev pasakos, tēvs, par arī par svēto vakarēdienu, tēvs. Kungs, ka tas ir tik zīmīgi, kungs, mēs runājam par brokastīm, ka tu uztaisīji brokastis, tēvs, un es tev pasakos par svēto vakarēdienu, tēvs. Jēzus vārdā, tēvs. Es tev lūdzu, kungs, lai tu mūs savās brūcēs dziedini, tēvs, un lai tu pasargā, kungs, mūs savās asinīs, tēvs. Jēzus Kristus vārdā, tēvs. Es tev to lūdzu, tēvs, lai tu stiprini mūsu garu, tēvs, lai tu stiprini mūsu garu debes, tēvs, jaunai nedēļai, tēvs. Jēzus vārdā, tēvs. Un es tev lūdzu, lai tu nožāvēji mūsu asaras, tēvs. Kungs, Jēzus vārdā, tēvs. Es tev to lūdzu, debes, tēvs. Kungs, es tev to lūdzu, tēvs. Un es tev lūdzu par atgriešanās prieku, tēvs. Kungs, es tev lūdzu, lai tu mums palīdz atgriezties no tām lietām, tēvs, no kurām mums vajag atgriezties, tēvs. Jēzus Kristus nācerieši vārdā, tēvs, es tev to lūdzu. Amēn.